Go! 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 Tiesa šļoti stingri, priekšējā noteikums, ka mēs redzējām pirmajam galdiem uz korpus notoldi kalpuļu piezīmēm. Pie otrā galda. Go! Un uzvar mūsu izcī Pēters Rūkiņas. Go! Stingri āmas, lai stingri, jā? Pēc. Go! Pēc, Un parādi! Go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! Stop, stop! Pēc tās minūtēm pie pirmā. Sārījā, tad jau, jā? Labi, Ready, go! Ready, go! Un sētais pārāks bija Kasiš Bērgs. Cīņa par piekto vietu pie pirmā galda. Ready, go! Varēs pateikt, zaudēji. Go! Oh! Prējā cīņā! Go! Tāpēc pietojās pie pirmā galda pro vīra līdz 78 kilpieros. Mums ir divas kategorijas, kuras mēs apvienosim vienā. Go! Tad atkārtoja amatieru abas kategorijas, kas apvienotas vienā. Go!
Gaidi, gaidi! Go! Ei, tuvāk, rokai, tuvāk, rokai! Tā ir klausa! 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 Tā ir klausa!
Rajka, tehát egy jó adagadom! Jó! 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 Jó!